Cīņa ar vēzi jau vairākus gadus noteikti kā prioritāte, tomēr dati rāda, šo gadu laikā agrīni atklāto onkoloģisko slimību īpatsvars nepieaug. Mums ir kritiski slikti sabiedrības veselības rādītāji onkoloģijas jomā, bet diemžēl, neskatoties uz to, ka tā ir prioritāte, tie rādītāji, kas bija par iemeslu prioritātes noteikšanai, neuzlabojās. Un līdz ar to tas secinājums tieši tāds arī ir, ka tā ir prioritāte tikai uz papīru un rezultāti un uzlabojumi izpaliek. Onkoloģija pēc būtības ir cīņa ar laiku, tādēļ kritiski svarīga ir agrīna diagnostika. Cilvēku atsaucības saņemot uzaicinājuma vēstules veikt kādas pārbaudes ir zema un jādomā, kā trāpīgāk uzrunāt pacientus pārbaudīties. Otra sāpīgā tēma ir kompensējamās zāles. Starptautiskās vadlīnijas paredz, ka līdz ko ir pacients ar onkoloģisku diagnozi, jāuzsāk terapija ar vislielāko efektivitāti. Bet ārsti, kas ar šiem pacientiem strādā ikdienā, saka, diemžēl tā bieži vien nenotiek. Dzīvē īsti tā nav, jo ir, es runāju par hematoloģiju, ir tādas saslimšanas, kur pirmajā vadlīnijā nav kompensēts no valsts puses neviens medikaments. Piemēram, mačūnu leikoze. Ir arī tādas diagnozes, kur ir, piemēram, pie akūtas promilocitāras leikozes. Mums nav medikaments, ko pielieto ārstēšanā jau entos gadus, tur desmitus, runājot par atru, bez kuras mēs atkal nevaram izārstēt šo slimību. Bet nu, ir citi, ir ķīmijterapija. Ķīmija preparāti, bet tur ļoti liela efektivitātes atšķirība, jo nav šo zāļu. Sanāk, mēs esam spiesti ārstēt ar zālēm, kas varbūt kas citur jau vairs... Kas nav vairs vadlīnijās pirmajā līnijā, kas, ir, nu, kas nav vairs efektivitāte. Nav gan arī tā, ka nebūtu nekā, saka Onko alianses vadītāji. Šis tas ir, piemēram, melanomas krūtsvēža pacientiem, bet ne visiem. Ja pirmajā līnijā mums vēl lielajām grupām ir, piemēram, plaušu vēža retajām mutācijām nav zāļu vispār nekādu, otrajā līnijā nav nekā nevienam, arī lielajām mutācijām, kur ir daudz pacientu, tā ka jā, mēs šobrīd diskriminējam pacientus pēc vēža tipa, Tātad, kurā vietā vēsti lokalizēts un vēl vairāk mēs diskriminējam pacientus pēc vēža ģenētiskā tipa. Šobrīd viņi atbilstoši Eiropas standartam no izplatītākajām 11 vēža diagnozēm Latvijā var ārstēt tikai olnīcu un nemetastātisku zarnu vēzi. Tik ļoti neaizpildīts ir mūsu kompensējamo zāļu saraksts šobrīd. Un kas ir ļoti svarīgi, ka kompensējamo zāļu sarakstā iniciatīvu pieteikt zāles iekļaušanai ir farmācijas industrijai, bet tas, kas iztrūkst ļoti kritiski, ir saimnieks pār šo kompensējamo zāļu sarakstu, kas regulāri un pastāvīgi apzina un uztura aktuālo informāciju par to, kas tur ir. Valsts kontrolē sagaidītu aktīvāku veselības ministrijas rīcību, kā arī norāda zāles Latvijā esot dārgākās Baltijā. Gala cenu veido šāda formula, kur lieltirgotavas var likt neierobežot uzcenojumu. Arī PVN likme pie mums ir augstākā Baltijā. Ja mēs runājam par tām cenām starp ar lieltirgotavām un formulu, ja viņi ir izskanējusi vairāk kārtīgi šis jautājums, ir visticamākais, kad ir jāpārskata, varbūt viņā ja tiešām ir pienācis laiks mainīt pieeju arī kompensācijas ziņā. Tas būtu noteikti griestus lieltirgotavām? Iespējams, mums vairāk kārtīgi ir pārmetuši par to, ka mēs cenas mums ir lielākas kā citās valstīs, bet ja paskatās, kā arī teica runātājs, manuprāt, no konkurences padomes, tas ir šķietami. Ir medikamenti, kas mums ir dārgāki un citur ir lētāki, bet tieši otrādāk mums ir lētāki un viņiem dārgāki. Tikmēr labdarības organizācijā Ziedot LV šogad iesniegti lūgumi apmaksāt vēža ārstēšanai vajadzīgos medikamentus 2 miljonu eiro apmērā. Vita Anstrete, Haralds Vecvagars un Andris Sarma, Latvijas televīzija.